Pirmdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kino režisore Laila Pakalniņa. Klau, es pašu filmu Ausma neredzēju un diezgan cītīgi skatījos visu tās ziņas un anotācijas pirms tam. Un man tā kā šķita saprotams Kristīnas Matīsas teiktais, ka nu, nedomājiet, ka tās būs viegli skatīties, vajadzēs ar kaut kādu piepūlu un tas nav nekāds piekdienas vakara tur izklaides pasākums. Viņa pareizi pateica? Es varbūt nedaudz koriģētu to viņas izteikumu. Salīdzinot ar citām manām filmām, es domāju, ka šo ir vieglāk skatīties no tādā ziņā, ka viņa ir blīva, tur viss kaut kas notiek, un nu, es viņu sauktu par dinamisku filmu, salīdzinot, ja mēs iepriekšējās saucam par lēnām. Tādā ziņā skatīties ir vienkāršāk, bet nu, tas, kas nāk no tā ekrāna, varbūt tieši no tā blīvuma, emocionāli viņa ir varbūt grūtāk skatīties. Un tā, nu, tā pēcgarša nav ļoti gaiša. Jo es sev esmu formulējis tā, man filmā nav pozitīvo varoņu. Vienīgais pozitīvais varonis, protams, ir skatītājs. Viņš ir varonis. Viņš to noskatās, un tā atbilde viņam ir jāatrod sevi pēc tam. Nu, ir, nu, ar visiem šiem iepriekš anotētajām ziņām, un to, ko tu tagad saka, nu, ir intrigi noskatīties to filmu. Nu, tad eju un noskatīs. Viņu tagad rāda kaut kur? Jā, tagad viņu tieši rāda, un zin kā ir ar latviešu filmām, ir īpaši manējām, ka tas nav tā kā James Bond, nu, nepaspēju šonadēļ nākuši, nedēļ, nu, tad jau vēl mēnesis rādīs. Tā kā, ja gribas noskatīties, tad vajag iet tulīt. Skaidrs, tad saņemamies un ejam, jo pēc tam tu būs ilgā gaida. Jo tad filma aizklīdīs pa festivāliem, ja? Jā. Un kā ir ar to festivālu padarīšanu? Tā filma tā kā tēmē ar ambīciju festivālā kaut ko vinnēt, lai ka viņam es tā baigi pirms tam rādīt nevar tā kinoteātros? Ir tā, ka nevis ar ambīcijām vinnēt, bet ar ambīcijām nokļūt labā, nokļūt A-klases festivālā. Tad ir tā, ka faktiski visi A-klases festivāli prasa pasaules pirmizrādu. Un pasaules pirmizrādu nozīmē nevis starptautiskā pirmizrāda, bet tas nozīmē pirmo reizi jebkad pasaulē rādīt. Un tāpēc vispirms mums ir pirmizrāda 18. novembrī Tallinas festivālā, kas šogad ir ieguvis A-klases statusu. Un tad 23. jau, nu, tuvu tam, 23. novembrī bija pirmizrāde Rīgā, un no 24. filma ir daudz kur Latvijā. Kā es dzirdēju arī vienā no tām ziņām par to meiteni, kur spēlē kolhoza priekšsēdētāju un intervētāju prasīja, laikam pēdējos 20 gadus neviens nav spēlējis kolhoza priekšsēdētāju. Tā mēram arī varētu būt. Neviens par šo laiku no filmas taisīs. Tā varētu būt. Nu, par kolhoziem laikam. Nu, tieši tā par kolhoziem. 20 gadus. Un kāpēc tev tieši šis laikmets šķita svarīgs, lai pastāstītu stāstu par cilvēkiem? Nu, redzi, vienmēr ir interesanti kaut ko stilizēt spēlēties ar formu. Un man liekas, ka tad tieši var kaut ko tā spēcīgāk pateikt, ja tu tā izjūti formu, izjūti faktūru. Un tāpat laikā spēlēties ar viduslaikiem, man tā kā pietrūks zināšanu un pieredze. Šī gadījumā, es nesaku, es nekad netaisīšu par viduslaikiem, bet vismaz šī gadījumā, nu, šo visu es atceros. Nu, man nav atmiņas par 50. gadiem, bet jebkurā gadījumā, kaut kādā ziņā, to mēs arī filmējot kurpi, jau apjautām, ka laiks jau sociālismā stāvēja arī bišiņ uz vietas. Tā ziņā, ka dizains, nu, nemainījās tik strauji, piemēram, dizains kā šobrīd. Ja? Tāpēc mēs visai droši varējām salīdzināt to pieredzi 50. 60. 70. Protams, viņa atšķīrās. Un, protams, 50. bija skarbāki. Un mēs pārspīlējam filmā, mēs taisam tādus, nu, to aizrautību ar sociālismu, mēs pārspīlējam aizrautību ar komunistiskām idejām.
tāpēc, ka mēs gribam panākt šo te vaiprāta sajūtu. Bet tas tā aiziešana uz sociālus man bija nevis tāpēc, lai pateiktu, ka toreiz tas laiks bija slikts. Tie cilvēki, kas tur skrien apkārt ar tiem sarkaniem karogiem, ir muļķi. Tas man nebija svarīgi, jo patiesībā to, ka sociālisms ir slikts, tas jau ir pateikts pasen. Un pa Brežņevā portretu, manuprāt, dejoja Salavjova filmā kaut kad 90. Gada sākumā. To darīt man nebija interesanti. Man bija svarīgi runāt par mūsdienām. Un tās bija tas laiks, uz kuru es vēl varu aiziet atpakaļ, atcerēties kaut ko un pasmelties no tā laika. Bet 50. Gadi ļoti nav tāda viendabīga lieka. 50. Gadi ar Staļinu, 50. Gadi pēc Staļina, ļoti būtiski atšķirās cilvēku noskaņojumā un uzvedībā un lēmumos. Mēs sev patiesībā tik ļoti nu, neteicām, vai tas ir Staļina laiks vai Hruščova laiks. Kaut gan man tur ir viens citāts, kur var jūs, tie, kas klausās, ka tiek citāts Hruščovs. Bet mums bija būtiski rādīt laukus un rādīt kolhozu laikus. Un, nu, tā tad 40. Beigas, bet tik sen mēs neaizgājām, nu, 50. Gadi. Un šeit mēs jau no sākuma sev uzlikām tādu uzstādījumu, ja Kurpē savu laiku, es sev precīzi pateicu. Nu, vienkārši es izvēlējos gadu un pateicu, tas 59. Gads, mēs tā esam 59. Gadu. Tad šeit mēs sev tā pateicām, tas ir sociālisms, bet ne tas sociālisms, kad jau bija tā kā brīvāks, nu, teiksim, 70. Un, protams, nu, vēl nekādu džīnsu, nu, vairāk tāds. Pirms Gagārinu, pirms Bītliem. Nu, jā, pirms Gagārinu. Tā nākamā izvēle Marģeris Zariņš. Meiteni pie ekskavātora. Kas tas tāds ir? Mēs atradām, droši vien mūzikas zinātāji to zina, bija tāda oratorija cīņa ar velnu purvu. Un tas viss, mums vajadzēja, ka skan kaut kas par rādio, un šatād skan. Un mēs klausījāmies visu kaut ko, un gribējās, protams, latviešu komponistu darbu, un gribējās kaut ko interesantu un absurdu, un tāpat laikā kaut ko tādu, kas tajā laikā skanēja. Un tad mēs izvēlējāmies šo. Un Marģeris Zariņš tomēr tāds baigais vēlna dzinējs, viņš laikam ir tomēr joks domājis to visu taisot, ne? Jā, bet bet tu kāds ir paņēmis pilnu rublu? Jā. Ko klausamies? Dižu darbu padarīja, vēl ne purvu izgrauja, raustēla dūkaja. Ja lūkto, tikai to, strādā pirmrindījās. Ļaudī prīnās, tekstavotas, kas par miltītās. Vārdīti paraugirti, vārdīti paraugirti, tad jūs visi zinās vieti jaunas. Mīlsīt skam, iekāt skam, simtu vīru spēko. Laimo, traktoristi, tagad man apdod.
18. sestdien 11. otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kino režisore Laila Pakalniņa. Lai nu, ielikt Marģera Zariņa mūziku filmā un izmanto to kā vienkārši fonu priekš rādio vai jebko vispār nolemt un ielikt filmā, nu, tad dieva vietā tomēr cilvēks ir nu, ņemt un būvēt šādu pasauli ar dziesmām, kas varbūt vai mūzikām, kas nav skanējušas par rādio, bet atbilst tam laikam un ar visam šim pārējām situācijām. Nē, nu tad jau var teikt, jebkurš mākslinieks ir dieva vietā, bet varbūt arī velna vietā. Jo nu, gleznotājs jau arī ir dieva vietā. Viņš paņem audeklu un saķēpā viņu. Pēc tam rāda to kā univers. Nu, kā tu jūties dieva vietā vai velna vietā? Es patiesībā, es neviens ne otrs, bet man ir, man kopš pirmās aktierfilmas, tieši aktierfilmas, bija tāda sajūta, ka kaut kas no Frankensteina radīšanas tur ir, ka tu liec kopā, un tad jau, kad tu strādā ar skaņu, tu jūti, ka tas Džeks sāk elpot, un tūlīt viņš piecelsies un aizies, un tā ir ļoti dīvaina sajūta. Pirmajā filmā man pilnīgi bija diezgan tāda traģiska sajūta. Nu, ne traģiska, bet tāda... Bet tas tikai pie mākslas filmām? Jā, pie mākslas filmām. Nu, ar dokumentālo kaut kā pat tad, man liekas, dokumentālā brīžiem pat ir vairāk māksla nekā mākslas filma. Tādā ziņā, kā attiecībā pret realitāti. Ja? Jo mēs jau nofilmēju, es filmēju, nu es neinscenēju nekad, bet tāpat laikā, kā es to salieku kopā, ja, tas jau varbūt reizēm ir bīstamāk attiecībā pret realitāti, nekā tad es kaut kad es ekranizēju kaut kādus privātos mūrgus. Bet tā sajūta par Frankensteinu, kurš tūlīt aizies, tā man ir tikai attiecībā. Un kurš neklausies? Nē, protams, viņš ņems un aizies, un tagad jau viņš tur ir kinoteātros. Un ko viņš darīs ar cilvēkiem, tu nezini? Jā, viņš komunicē šobrīd ar cilvēkiem, un kā tas notiek, ko viņš ar viņiem dara, es nezinu. Bet tu jūties atbildīgi, bet tu jūties padarījis darbiem? Pagaidām tāda ļoti jocīga starpstadija. Varbūt kaut kā tad, kad es tā pavisam aiziešu uz nākamo kīno, man jau ir nākamās filmas ir indiņā un viena dokumentāla filma es tieši šobrīd arī pabeidzu, bet šā vai tā attiecībā uz šo filmu nu, vēl ir tādas vaļējas rētas sajūta. Man tā kā, kad tu nāc uz interviju, tā gatavojos un pētīju, un man radās tāda teorija, ka tu īstenībā gribi taisīt dokumentālo kino, bet tā kā tu gribas taisīt viņu par 50 gadiem vai par to Kurpes laiku, ka tu vienkārši radi to vidi un uztais gan visu dokumentālu atpakaļ. Tu vienkārši neesi dzīvojis, bet tu gribi par to laiku taisīt filmu. Nu, jā, man kaut kā varbūt tad, kad es tieši Kurpes sāku taisīt, tad es apmēram tā arī to motivēju. Bet redz tagad ar to... Ausma ir višķiņ savādāk, jo nu, ar dokumentalitāti tur ir maz sakars, jo mēs tiešām pārspīlējam. Mēs tā esam traku filmas. Nu, jā, bet līdz ar to es saku pārspīlējam. Tieši ar to komunistisko deksmi, jo Latvijā jau tik traki nebija. Tāpat laikā es saku, mēs arī nemelojam, jo Gunārs Sastra jau bija stipri viens ar to, ko viņš darīja. Citi, es nezinu, tagad mums patīk varbūt stāstīt jaunākajām paudzēm, kad mums ir baigā pretošanās kustība, un Francija arī kara laikā bija baigā pretošanās kustība, jā. Bet viss jau bija, manuprāt, daudz skumjāk. Nu, varbūt pretošanās kustība bija darba laikā dzēra. Lielākā pretošanās. Jā, man tur ir viens tāds, kas tā arī, ne tikai viens, kas filmā tā ir pretojies, bet viņš nav varons. Otra tā sajūta, ko tu tad pat pateici par to, ka tas filma, tā kā tāds Frankensteins aiziet un dara, ko viņi grib. Otra lieta ir tā kāds dokumentāls filmas, tā filma par sniegu.
tur atkal tu tā kā filmē dokumentāli, bet tas, kā tu tos cilvēkus un situācijas parādi, tā, ka viņi arī varētu varbūt uzmest lūpas tev par to, kā tu viņus parādi. Jā, varbūt. Es neesmu satikusi nevienu, kurš ir uzmetis lūpu. Es ap citu tavus tekstus arī esmu vienā filmā salikusi par maratonu tajā filmā. Jā, es dzirdēju, jā, paldies. Jā, tu neesi uzmetis lūpu. Galīgi ne, jo tu jau arī teici, ka es varbūt diezgan ciniski komentēju maratonu, tad es noteikti domāju, ka tu tikpat ciniski rādi to Latvijas slēpošanu bedrēs. Mēs esam līdzīgi varbūt. Jā, Bet, domāju, ka cilvēkiem tiešām ir jāsaprot, ka var arī pasmaidīt par to, kas apkārt notiek, un nav tam jāsit pa galvu, kurš parāda pirkstu. Ne, bet, protams, jo man liekas, smaids, tas ir, smaids ironija, tas ir labākais veids, kā vispār pastāvēt. Turklāt apkārt notiek tik daudz smieklīgu lietu. Un pārsvarā cilvēki viņus dara nopietnām sajā. Jā. Tava nākamā muzikāla izvēle Gačo. Tas arī ir filmā, taču tiešām. Jā, bet ne citā. Šajā, citā filmā. Tas bija iepriekšējā filmā. Iepriekšējā filmā Picas, kas iznāca 12. Gada nogalē, es sadarbojos ar Gačo, man tā bija īpaša pieredze. Un man tas ļoti patika, un es ļoti arī ieklausījos tajos tekstos, protams. Jo man filmai tā kā iedeva tādu, dubult dibenu, tā nozīmē, kas notiek uz ekrāna, tur skanēja šī mūzika, un skanēja tieši arī šī dziesma. Un šatad, kad es domāju par to, ko es daru, tad man tieši, es šatad sev pati citēju tās filmas vārdus un to noskaņu tajā filmā, tajā mūzikā. Gačo arī spēja radīt mūziku, kas der kinofilmē. Jā. Es mēs arī kaut vienu viņu gabalu dzirdēju arī kaut kā krio filmā, tā ka laikam viņam nav tas vienīgais sadarbības gadījums. Tāpēc, ka viņam, vismaz tā izvēle, es paprasīju jauniešiem, kas filmējās, ko viņi klausās, viņi man atnesa visu kaut ko. Tas, kur bija pārāk daudz rupjība, man vienkārši automātiski bija jāizmet ārā, citādi man filmā vienkārši visu laiku pīpī izskanētu. Un tad palika, un tad arī angļu gabals es pamet ārā, un tad es skatījos, kas vēl ir, un man patika tas, ka te ir tas melodiskums, un kāds vien šī žanra dziesmā var būt, un arī tas vārdu dziļums tur ir, dzeja pēc būtības. Un nav pījāliek. Nē, nav pījāliek. Ko, klausamies Gačo gabalu, kas tu esi? Uz sevi smieties vai raudāt Man ir vairāk nekā viens jautājums Ko sev jautā Vai tas ir tas, ko man vajag Vai tas ir tas, ko es mīlu Vai tas, ko dari, tas, kas man uztur dzīvi Aiz ja es kļūdos un par kļūdām nāksies maksāt Man laiku nepagriezīs atpakaļ Rokas mazgātām Saviem skatiem, traukiem un grīdām Tu atzīst, ka bīsties uzsākt darīt To, ko tev vislabāk patīk Ko es gribēšu, to darīšu Nu tā Tu turpini Ko es gribēšu, to darīšu Nu tā Tu turpini Para man, kas tu esi Para man Para man, ko tu dari Para man Para man, kas tu esi Para man Para man, ko tu dari Para man Neizlēmi domāts, ja tu domās un domās Tu gaidi pastarpie, lai saņem sevi rokās Ko? Dari to, kas tev vislabāk padodas un sanāk Nebaidies kļūdīties, jo tev ir mērķis, ko vai panākt Tu nepazudīs nekad, ja mīlēs to, ko dari Tev jātic sev vairāk, nekā iedomāties vari Dzīvo brīva savam sajūtām un darbu Tu dari liels lietas un lepojies ar sevi arī Tā ir tava dzīve un sapnis, kuru piepild Tu izvēlējies tādu ceļu un dziļāk gaisa ievelts Tevi atcerēsies un tu sevi atcerēsies Vairāk atceries, tu esi īstā vietā, īstā laikā Ko
es gribēšu, to darīšu. Nu tad, tu turpini. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tad, tu turpini. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tad, tu turpini. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tad, man patīk darīt, jo man patīk darīt. Piektdien 18. sestdien 11. otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kino režisore Laila Pakalniņa. Lēlis nesen prasīju LT Vēdamanē, cik grāmatu viņa sarakstījusi un vai viņa spēja tās visas nosaukt. Viņa atcerējās visas 7 grāmatas, ko es sarakstījusi. Tu spēji atcerēties visas savas filmas? Es spēju atcerēties, bet zini, nesauksim viņas, jo tas... Es zinu, ka saraksts ir garāks, es nelikšu to nosaukt. Es tik to prasu, vai tu atceries. Es atceros un zini, patiesībā ir tā, ka es... atceros gada skaitļus un kas kurā gadā noticis pēc savu filmu gada skaitļiem. Kadreiz es atcerējos pēc bērnu dzimšanas gadiem, nu kas, bet bērni man ir tikai 2, ja, un tad filmu man ir vairāk. Un, nu, teiksim, man filmas ir arī tāds, nu, tādi ceļa stabiņi, kas, kur mans ceļš gājas. Nu, tāds dzīves kalendārs. Ja. Jo tas, ja tu satiki to cilvēku tās filmēšanas laikā, tu uzreiz skaidrs, kurā gadā tu viņu satiki, piemēram. Jā, jā. Mhm. Ļoti labi, tā var strukturēt atmiņu un vismaz nesēj jau kaut kādu dzīves notikumus. Tas nav tas švakākais variants. Kā var filmēt dabūt tos visus sadarbības partnerus Polijā, Igaunijā? Tu to pati dari, bija kaut kāds cilvēks, kas dienests, kas nodarbojas? Dienests. Es labprāt gribētu, ka eksistē tāds dienests, kam var piezvanīt un pateikt sagādājot mūsu sadarbības partneris. Bet patiesībā tas izklausās šausmīgi nopietni, bet vispār ir vēl nopietnāk, jo tie ir mani draugi. Un tā tas ir. Tie ir cilvēki, ar kuriem es nestrādāju pirmo reizi. Protams, ka caur viņiem es sastopu citus cilvēkus, ar kuriem es strādāju pirmo reizi. Piemēram, operātoru Vojtek Staron, ar ko es veidoju Ausmu. Es ar viņu strādāju pirmo reizi. Es biju viņu dzīvē satikusi, es biju redzējusi viņu filmas, bet pateicoties tam, ka tas bija kopražojums ar Poliju, man radās šī iespēja strādāt ar ļoti talantīgu, labu operatoru. Nu, tas operatora izvēle arī neradīja to filmas dinamiku, kur pats saka, viņš tā kā ātrāks, īsāk kadri un savādāk montāžu? Nē, dinamika bija ielikta jau scenārijā. Nu, tur... Tas nav tā, ka operators aizvilka. Nē, jo Vojteks ir... Viņš ir ļoti interesants operators. Viņš ir pats arī dokumentāla kino režisors un operators, bet tad, kad viņš strādā spēlfilmā, viņš ļoti respektē režisoru. Un jā, man patika ar viņu strādāt. Varbūt, ka viņš atpūšās tieši strādājot ar režisoru. Nav pašam jādomā. Nu, tādās nav vēl uz galvu. Tā nav, ka viņam nav jādomā. Viņam ir ļoti daudz jādomā. Mēs kopā strādājam, liekam mizansēnu, un patiesībā gaismošanas atstāja tīri viņa ziņā. Tas ir viņa ziņā. Tad tu tur var atpūsties, tu var nedomāt par gaismošanu. Jā.
Tā agrāk visiem asociējās, nu, ja Laila Pakalnītājs filmu, tad operators ir Gīns Bērziņš. Tas tā ir, ja tev bijuši daudz operātori? Tu zini, man ir bijuši, ja es tā tagad padomāju, nu, ja var tā, ka no manām piecām aktieru filmām, piemēram, tikai divas es esmu taisījis ar Gīntu, bet ja es runāju par tādu stilu un vispār par kino izpratni, tad es nu Gīntu vienmēr esmu uzskatījis par komandas biedru pat filmējot pēc tam ar citiem cilvēkiem, jo tāpēc tas ir tā, nu, ar ko tu izauc vienā smilšu kastē, nu, un saproti, kā tā pasaule, kāds ir, kas ir kino, ja mēs kopā iestājāmies vienā laikā kino institūtā, un mēs kopā taisījām savus studentu darbus, un pēc tam mēs sākām strādāt, un tas tā kā iedeva to virzienu, un es domāju, nu, tāpēc man Gins vēl joprojām ir dvēselē komandas biedrs. Un gan jau es viņu vēl filmēšu. Jā, es domāju, varbūt vairāk tas viņam tā tādu zīmogu uzliek, un varbūt citi domā, nu, jā, tas jau ir Pakalniņas operators, šito es neņemšu. Nu. Es tik izteicu šaubas, es nesaku, ka tā ir. Nezinu, man atkal liekas, ka ir tā, ka es filmēju ar cilvēku, kurš izrādās ir labs operators, un pēc tam viņu tā kā jau kā garantētu labu operatoru, kurš uztaisīs filmu, ņem citi režisori. Viņš jau būtībā ar rekomendācijām. Jā. ceru. Runājot par cilvēkiem, kas tev dzīvē ar blaksi bijuši, nu, es esmu, kas strādājis kopā ar tavu vīru Juru Pakalniņu. Nu, tagad viņu neesmu kādu laiku saticis, kā viņam iet? Banāli jau, piemēram, vienmēr jāatbild, ka labi iet. Nu, Juris, nu, padās uztaisīja ļoti interesantu lietu. Man ļoti patika Latvijas gāzes balvu operai. Viņš uztaisīja tās mazās filmiņas par katru mākslinieku. Tas bija pa īstam smieklīgi. Nu, tas bija apmēram tāpatās, kā jūs zebras laikā. Tie... Tas beigas, kas tur bija. Jā. Nu, tās jau 20 gadus tautā ir iemīļotas. Jā, es zinu, ka bērni, puikas skatās vēl joprojām. Un citi pat parodē. Mm-hmm. Klau, bet es atceros notikumus pirms vairāk kā 20 gadiem, kad mēs sākām to raidījumu zebru, un es tev gribu pajautāt. Toreiz atnāca Juris un teica, ka, nu, to, ka bija tā kā doma, kāds raidījumā būs nosaukums. Viņš tā kā Laila teica, ka varētu būt zebra. Tas ir tiesa, ka tu to izdomāji? Jā, es izdomāju, tāpēc, ka Juris tur staigāja apkārt ar to, ka nu tikai vajadzīgs nosaukums un kaut kādas jums bija tiešām stulbas idejas, tur tika luksafors ir kaut kas tamlīdzīgs. Un es teicu, bet pagaidi, jūs runājat par satiksmi. Tad tā vieta, kur krustojas gājēju un braucēju intereses. Tas taču ir tik elementāri, zebra, un piedavām līdz ar to rodas uzreiz pavisam cits, tas dzīvnieciņu tēls arī. Un tas vēl bija laiks, starp citu mēs to esam baigi aizmirsuši, bet bija taču laiks, kad šoferi pie zebrām nebremzēja. Mm-hmm. Tā kā es tev esmu pateicīgs par raidījumu nosaukumu, es viņš ar šito nosaukumu ir nodzīvojis vairāk kā 20 gadus raidījums. Nu. Super. Tā kā ļoti labi. Es varu iemāk kāds prases, es vienmēr lepni stāstu, ka to izdomāju slavenā režisora. Un visu, uzreiz ir tāds respekts, nevis kaut kādu joku. Tas galīgi nav slikti. Noteikti, ka cilvēkam, kurš pa kino varbūt nu, interesēs tik daudz, cik skatās, noteikti, rodās arī tās dabisks jautājums. Tā taisot no vienas filmas uz otru, var savilkt galus kopā un nu, sviestmaizē sanāk? Tu zini, agrāk es, lai es nenokļūtu pēkšņi kaut kādā vaiprāta situācijā, kad vispār nav naudas, jo tādā mēs nokļuvām šādu tādu. Es sāku paralēli strādāt dienā. Es nostrādāju dienā 9 gadus, un es aizgāju kopā ar diezgan daudziem cilvēkiem tajā gadā, kad diena tika pārdot, un mēs nesapratām, kam. Un tad es rādījās, ka es turpinu dzīvot. Jo, es ne, man jānospļaujās, bet es piespļaušu mikrofonu citādi. bet ir tā, ka, zini, varbūt, es nezinu, nu, kā tas notiek, bet laikam, kad tu kaut ko ļoti, ļoti gribi darīt, nu, kāds no kaut kurienes tev sāk palīdzēt. Un tā palīdzība ir tāda, tad, kad liekas, ka, nu, tiešām ir cauri, es pēkšņi vien pēc otras saņem kaut kāds festivāla balvas, kas ir naudas balvas, un es atkal varu dzīvot, jā. Bet garantēt tā
dzīve nav, bet kaut kā tas, nu, es nezinu, man liekas, es laikam varētu nokaitināt cilvēkus, ja es pateiktu par naudu, nevajag tik daudz domāt, bet, un tāpat laikā es arī, nu, to mēs, man liekas, visi esam pārliecinājušies runājot par naudu, ka nauda mīl naudu, tu dabū to vienu balvu, un visai drīz ir arī nākamā, ja, un kad kad tiešām ir caurums, nu tad ir caurums. Kā, vajag domāt, kā tu pateici, svarīgākais visā tajā sistēmā ir ļoti vēlēties taisīt to nākamo filmu, tad sanāk nevis ļoti vēlēties dabūt naudu. Jā, protams. Tad pareizi vajag vēlēties, un tad viss izdosies. Tava nākamā izvēle – Beatli. Jā, bet zini, šis ir saistīts ar to, ka man gribējās, jā, es pasāstīšu tad nevis par Beatliem, bet par Sauli. Ar ausmu ir diezgan sarežģīti tādā ausmas popularizēšanas ziņā, nu, ko sauc par mārketingu. Filma ir par padomu laikiem, bet es sapratu, ka nevajag un arī nedrīkst un arī negribās lietot nekādas zvaigznes, nekādas karodziņas, neko tādu. Es arī, mēs ar mākslinieku, tad jaunu latviešu dizaineru Gati Triku, kad mēs plakātu taisījām, es viņam teicu, nu, izvairamies no zvaigznēm, izvairamies no padomu simbolikas, lai kā tā filma uz to tā kā prasītos. Un tad, rīkojot visādas akcijas ap filmu, piemēram, Melno Nakšu festivālā, mēs skrējām, nu, kas varēja paskatīt, kas netie gāja, uz Tallinas cietumu sagaidīt Sauli. Mēs skatījāmies uz tur pāri jūrai, tas cietums vecais ir pie jūras, caur restēm, un gaidījām Sauli, un tad mans igauņu kolēģis pacēla lielo kino lampu. Bet to neviens nezināja, kas iekrāsojās sarkanu mums viss tur tā. Un teiksim, filozofiski es to noformulēju, ka mēs, nu, mūsu tautas 50 gadus uz brīvību un gaismu ir skatījušās savu restēm. Bet kāpēc Beatli un kāpēc vispār Saule, tas ir vienīgais. Es sapratu, ka vienīgais ir gaisma, Saule, ar ko mēs varam šinī gadījumā spēlēties. Tas ir vairāk ar to nosaukumu. Un Beatli dziesmas nosaukums Here Comes the Sun. Un es pati, man tas kaut kā pielicis, tī ir nejauši. Es ieraudzīju tekrekliņu ar nosakumu Here Comes the Sun, un pirmā asociācija bija, tas ir ausmas tekrekliņš. Ar visu devīzi. Jā, nu tāpēc šī te Beatli dziesma. Aiziet. Dziesma par ausmu.
Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Kino režisore Laila Pakalniņa. Lai jūs var saprast, ka ir liela vēlme taisīt kino un arī izdodas, bet kurā brīdī ienāk prātā, ka vajag skriet to maratonu? Patiesībā tas ir saistīts ar kino, tas ir ļoti saistīts ar kino, jo es skrienu katru dienu. Bet, tā to jaunība arī bija kaut vieglatlēta kaut kas? Es nebiju vieglatlēta, bet es nebiju tāda mirkli, kad es nebūtu nodarbosies ar sportu un visticamāk, es biju tāda pagara meitene un zingā, tajos laikos jau nebija tie maksas pulciņi, tad tie tieši otrā, tie treneri staigāja apkārt un izraudzījās no piemērotākos. Un es vispār izrādījos piemērot visādiem sporta veidiem. Un man diezgan viegli varēja pierunāt, nomainīt tos sporta veidus, un es esmu trenējusies ārprātā daudziem sporta veidu. Laik es šahu neprotu spēlēt, bet vispār... Tas fiziskos viss daudz. Jā. Bet man bija tāda, es vienmēr esmu kaut ko darījusi, bet es neesmu skrējusi garus gabalus, tā kā regulāri, es regulāri sāku skriet kāds 10 gadus atpakaļ, bet es līdz tam, piemēram, ļoti daudz peldēju, katru dienu baseinā vai es braucu ar riteni, piemēram, man tas ir nepieciešams, tas nav ar prātu, ka tas ir nepieciešams manai veselībai, tas ir nepieciešams, lai es varētu taisīt kino. Izturībai. Jā, lai man smadzenes nebūtu tādas saspies. Un tad vienā jaukā dienā es sapratu, ka skriešana ir visvienkāršākais, jo es daudz braukāju apkārt, es nevaru paņemt savu baseinu līdzi, un katrā vietā iet un meklēt, kur te var peldēt. Es nevaru riteni paņemt līdzi, un ko izērēt es viņu varu, bet... Un es sāku skriet, un es skrienu diezgan daudz, priekš normāla cilvēka katru dienu, un... Man patīk ļoti, es bez tā nevaru, tā ir šausmīga atkarība, vienkārši šausmīga atkarība. Aizbraukt kaut kur tumsā uz nezinām vietu, nolēsties lidmašīnu, domāt, rītas atvērš acis, diez kur te var skriet. Jo ne jau visur ir tās iespējas. Piemēram, Hongkongā Juris no rīta man teica, es viņam prasīju, cikos mēs rīt mostamies. Viņš teica, kad tu būs beigus rīt to indi, tad pamodini mani, jo tur tik tiešām viss tas smogs baigais. Bet tā es sāku skriet, bet man nebija doma, ka es skriešu oficiālās sacensībās. Bet man meita Anna vienreiz, kaut kā viņai gadījās iet pāri Vanšu tiltam tajā laikā, kad tur bija maratons. Un teica, tas ir tik forši, pamēģinam. Mēs noskrējām 21, un likās, rezultāts jau mēs neuzlabosim. Skrienam nākošu gadu 42. Un man tas šausmīgi iepatikās. Pat es skrēju Valensijā tieši to, ko tu redzi apkārt, ja? Nevis tas, kas notiek ar tavu ķermeni, es tur tā baigi neanalizēju, bet to, ko tu redzi, 42 kilometrus tu redzi kino. Un Spānijā vispār, man liekas, ka tas bija iespaidīgākais un smaratons. Visu 42 kilometru garumā ir kliedzoši spāņi un visādi saģērbušies un viss fantastiski, vienkārši fantastiski. Tāds pārstundu kino. Jā, skrienu bez montāžas. Jā. Man ir interesanti. Klā, mūsu saruna iet uz beigām, vienmēr visiem viens jautājums ir beigās. Novēlējums latviešu tautai. Zini, es drīkstu tā garāk. Visādi var. Jā. Ir no sagot no viena vārda līdzi. Es gribēju ļoti īsi, bet es nevaru iekļauties šitajā 100 gadus patosā. Es vienkārši nevaru. Kaut kā, es nezinu. It kā tas ir iemesls, lai vairotu tā kā mīlestību pret valsti un visu, bet kaut kā man liekas, ka tas jau šobrīd vēl pirms nav tā 100 gadu, bet kāpēc ne 99, kāpēc ne 101, ja? Un tad, es nezinu, es gribētu latviešu tautai, es gribētu novēlēt 1000 gadi un pēc tam, protams, mūžību.
Nu, paldies tev par novēlējumu. Un tā pēdējā muzikālā izvēle, laikam, ir komponists, kur tu strādāji iepriekšējā filmā. Negluži iepriekšējā. Es ar viņu strādāju 2004. Gadā, Shigeru Umebayashi. Un šī konkrētā mūzika nav no manas filmas. Es vienkārši gribēju paņemt to atpazīstamāko gabalu, lai parādītu, ar cik slāvenu komponistu es esmu strādājusi. Un tagad es atkal strādāju ar slavenu komponistu, ar Vēsaru Čimkus, bet Shigeru Umebayashi ir rakstījis mūziku daudzām filmām, bet slavenākais no režisoriem, ar ko viņš strādājis, ir Van Karvais, un šī konkrētā mūzika ir no filmas In the Mood for Love. Nu, ko, paldies, kā atnāci, un mēs iesim skatīties Ausmu. Ejam. Apsir. Thank you.
see, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. When you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. The freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.